Sveiks, sporta draugi un aktīvā dzīvesveida piekritēji. Šī ir Pieķerti sportojot 14. epizode. Un sāksim to ar tautas sportam ļoti tuvām sacensībām, kas norisinās šeit, Ogres stadionā. Kronometrs pagaidām stāv uz nulītes. Galvenais organizators Zigorts Hincis iepazīstas ar dalībniekiem. Pieraksta kontaktus, parakstās par veselības stāvokli, ka viņi paši atbild par to, ka viņi pieveiks visu pusstundas skrējienu. Gan jauni, gan veci piedalās, vai ne? Tieši tā. No 1 līdz 99. No 1 līdz 99. Kurš gads jau veselības apļiem? 6. sezona aizgāja jau. Pagājuši gadu tādu pusapaļo jubileju nosinājām, tad tā ejam otrajā jau pieciniekā. Droši vien nepaies, vispār nepamanīs, ka jau 10 gadi un 20 aizies. Interesi ir, vai ne? Ar katru gadu lielāk. Rekur Street Warriors, mēs par viņiem jau vienreiz stāstījām arī, ir gatavi skriet veselības aplis, vai ne? Jā. Pagaid, stop. Tev ir 17 gadi. Man vajag kādu pieaugušā parakstu. Rekur aizmugurē ir pieaugušais. Kurš parakstīsies par tevi? Pieķerti sportojot komanda Uzvārds un atbild par Street Warriors komandas dalībnieku. Redzējies? Ja tu nenoskriesi, pastāstīšu visiem, ka tu to neizdarīji. Tā, ielu vingrotājiem laikam ar saviem treniņiem nepietiek, vai ne? Un jāpiedalās skriešanas sacensībās. Tā izskatās. Kāpēc esat atnākuši? Šodien ir pirmā kārta un domāju piedalīties. Pirms tam nebiju šo darījis. Jā. Es domāju, ka vajag beidzot sākt skriet. Un visu pusstundu bez apstājas esi gatavs noskriet? Domāju, ka jā. Esmu pirms tam arī skrējis. Aha. Kā kolēģim? Viņš man lika skriet. Viņš tev lika skriet? Piespiedu. Piespiedu kārtā, piespiedu brīvprātīgais, tāds saucās. Nu, tev var ielu vingrotājs un tev jau arī atrunājās, vai ne? Tas jā. Nu, un skriešana palīdzēs? Protams, ka palīdzēs. Raksts. Rindai galvu nemaz neredz. Es netikšu galā. Es nekādīgi arī palīdzēt nevaru. Būs televīzijā jānāk palīgā. Morāli atbalstīšu. No arī labi. Ņem otru lapu un dalieties vienkārši divās rindās. Zēni, meitenes. Meitenes pie manis. Nu, nē. Ierādīšu. Pieķerti sportojot komandai nav zēni un meitenes ir vienkārši sportisti. Sportisti, jā. Pareizi ir, Šī tik daudz vienā skrējienā nav bijis. Rekords nopietni? Viena skrējiena ietvaros, jā, paraksties. Čau. 2015. gads ieejas vēsturē. Ar to, ka ļoti nopietni. Un kā ir? Kurš teica, ka tas būs viegli? Lūk, noķērām Valdi Ņilovu, cilvēks, kurš mani apdzina trasē kādiem 3, 4, 5 varbūt apļiem, ja? Bet ikdienā arī vēl viens cilvēks, kurš nekad neapstājās un daudz skrien. Ultramaratons, maratons Latvijā, Eiropā, tāda pasākumu bagāža, sacensību bagāža. Vairāk jau Igaunijā it kā pagājuši gadu arī. Jā. Sportoju, skrienu. Jā, pat pa klusām visiem nezinot, uz Itāliju aizšāvi. Kāpēc pa klusām? Nē, komanda savācās, 6 dalībnieki bijām un skrējām vīriešu konkurencē. Tās ultramaratons. Kas virs 42, tas jau skaitās kā ultramaratons, jau pat 50 km ultramaratons un tā. 10. vieta pasaulē, nav slikti Latvijai vīriešu konkurencē. Komandā, jā. Šo sezonu, kā profesionālais skrējējs? Nē, neesmu profesionāls, strādāju, darbs ir. Mērķīši paliek, uz priekšu kaut ko varbūt arī. Jāmēģina pusītē noturēties, pusmaratonā. Maratonā arī nav viegli, vecums jau nāk. Šogad 40 gadi kā nekā jau.
apritē, nu, redzēs. Galvenais noturēt formu, vismaz tos rezultātus, ko pagājušajā gadā uzstādīja. Jā, nobeigumā ieteikums citiem skriet gribētājiem. Nu, saņemties, nebaidīties, visiem sportot dzīvesveidu, uzturēt sevi kustībā. Visi būsim veseli un skriesim. Jā. Labi, veiksim. Paldies! Jā. Paldies! Čau! Veselības apļi 2015. gada sezona atklāta, pirmā kārta aizvadīta, rekordu liels skaits dalībnieku. Sarēķināts, vai ne? Ir tāda. Tieši tā, 64 dalībnieki, tas ir visu 6 gadu laikā lielākais skaits, kāds ir bijis. Bet galu galā šeit jau cilvēki nāk, lai uzlabotu savu veselību. Un, ja kāds ļoti grib iespringt uz sportiskiem rezultātiem, tad droši vien viņam ir piemērotākas citas sacensības. Protams, mēs šeit apkopojam rezultātus, skaitam kopā, ir kopvērtējums un sezonas beigās būs apbalvošana. Arī, protams, uz to var ieciklēties, bet es pieņemu, ka labāk ir nākt šeit ar tādu domu, ka tu to dari veselībai, varbūt kaut kādā veidā komunicē ar citiem skrejējiem, augstāka līmeņa, zemāka līmeņa un apmainies ar idejām, ar treniņu plāniem un tādām lietām. Veselības apļi tikko ir sākušies, pirmā kārta. Cik ilgi skriesiet? Tā ir sezona, sāksies 5 mēneši no māja sākuma līdz septembra beigām. Gandrīz katru ceturtdienu. Pat ne gandrīz, bet pilnīgi katru ceturtdienu būs. Un, visas ceturtdienas 2 skrējieni, 6 un 7. Cilvēki var izlemt, kurš viņam ir ērtāks laiks, tajā nāk pieregistrēties. Un tā. Labi, veiksmi. Paldies. Un lai nākamreiz rekords atkal pārsēd. Vai ne? 65. 65. Okay. Pa vienam. Runā taču, kamēr mēs pošamies. Skatieties nākamo sižetu. Goda vārds.